Nīcas novada Jūrmalciemā pagājušā gadsimta 30. gados uzbūvēta skola sēka, kura bērnu čals skanēja līdz pat 60. Gadu nogalē. Arī pēc tam divstāvu koka namā darbojās dažādas iestādes, bet pēdējos 5 gadus tur atrodas sabiedriskais centrs. Skola sēkas 80. Gadu jubilejā atceras pasākumā pulcējās bijušie pamatskolas audzēkņi un absolventi un stāsta Aizputes televīzija. Par to, ka Jūrmalciemā jābūt savai skolai, 1935. Gada janvārī lēmusi Nīcas pagasta valde, jo pirms tam bērnu apmācība notikusi nepiemērotās telpās. Tā paša gada oktobrī jaunbūvētās skolas durvis vēruši 50 skolēnu. Sākumā te bijušas 4, tad 5 klases. Sākoties Kurzemes katlam, Jūrmalciema ļaudis devušies bēgļu gaitās un skola slēgta, taču pēc kara tā atkal atjaunota. Tad gan skolīņa bija izpostīta, nebija ne solu, ne logu, ne durvis, jā, solus bija izmantojuši vācu karavīri kā kurināmo. Toreiz bija tā kā pēc kara, nekas jau nebija remontēts. Bija klases, šeit bija klase, te bija klase, augšā bija klases. Un bērni bija daudz. Skola Jūrmalciemā pastāvēs līdz 1969. Gadam. Kā zīst bijušie skolēni, tad par šeit pavadīto laiku vissiltākās atmiņas. Tā es varu apbrīnot, ka varēja vienā klasē četras klases vienā telpā un skolotāja vienu un visiem uzdevu, kaut ko atprasīja, bet visi esam iemācījušies un Nīcā bijām it kā starp labākajiem. Šajā skolā iznāca diezgan maz mācīties, bet drīkstējām nākt mazie bērni savām māsām, brāļiem līdz vecākiem, kas šeit mācījās. Atmiņa ir tāda, ka vienkārši šeit no klases ārā un ne uz mājām. Jūrmalciem skolas 80 gadu jubileju veltītajā pasākumā piedalījās ap 60 bijušo skolēnu, kuru atmiņu stāstījumi būs vērtīgs papildinājums Nīcas novada izglītības vēstures lapusēm. Pēc pamatskolas slēgšanas ēka nav bijusi pamesta, te darbojušās dažādas iestādes. Tagad šeit atrodas ciema veikals un 5. Gadu arī sabiedriskais centrs. Selga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputes televīzija.